Vārds tiek dots Latvijas Universitātes zinātņu prorektoram profesoram Indriķim Mužniekam promocijas ceremonijas pieteikumā. Augstgodājamies rektori, senāta priekšsēdētāji dekāni, senāta senātori. Universitāti gadus apzolvē ap 6000 bakalauru, maģistri, profesionālo grādu ieguvēji. Man gribētos teikt, ka paši galvenie apzolvēni, tomēr universitātē ir doktora grādu ieguvēji. Jo citu augstskolu vidū tieši universitātēm ir tā privilēģija, gods un atbildība rūpēties par pašas augstākās raudzes, augstākā līmeņa, grādu piešķiršanu, grādu, kas dod tiesības un ir apliecinājums tam, ka jūs ne tikai spējat iegūt, apgūt zināšanas, piedalīties to radīšanas procesā, bet būt jau šī procesa virzītāji, zinātnieki, cilvēki faktiski, uz kuru pleciem, uz kuru atbildības ir mūsu universitātes misijas, arī mūsu valsts attīstības nodrošināt. Tas, kā jūs spēsiet virzīt mūsu darbu inovatīvu, jaunu, izmantojamu, gan tehnoloģiju, gan sabiedrības, gan mūsu valsts nacionālās apziņas veidošanas procesu, tas arī noteikti būs mūsu attīstības pamatā. Mēs kādreiz pirms gadiem 10 rēķinājām, cik tad būtu vajadzīgi doktoru Latvijā katru gadu jaunu, lai varētu normāli nodrošināt ne tikai akadēmiskās attaugas procesu, lai profesoriem būtu zināma konkurences sajūta, tikai viņus mūžu, kā teikt, ir pavadot šajās vietās, un ārts jaunie viņu vietās, un rūpēties par to, lai sākot, lai process neapstājas, lai ne tikai augstskolās un zinātniskajos institūtos šī te prasme analizēt, vērtēt, veidot šo darbību ne tikai uz mirkļa emociju, bet uz zinātniskas analīzes pamata, lai izplatītos ne tikai universitātē, bet arī valsts pārvaldē, uzņēmumos, lai tā palīdzētu arī nest Latvijas vārdu plašākā pasaulē. Minimālais skaitlis, kas likās nepieciešams, bija 400 gadā. Likās tobrīd, bija 2002. Gadā, kad pa visu Latviju gadu laikā aizstāvējās nepilni 100 doktora grādu iegūtu. Tas ir grūti sasniedzams tomēr mērķis. Bet daudz dažādi skaitā arī Eiropas atbalsta rezultātā un arī mūsu kopējās izpratnes, arī universitātes definētās misijas izpratnes kontekstā, kas ir mūsu virzībā uz zinātnes universitātes, kur zinātnieks cilvēks ir galvenais virzības. Tātad šis mērķis Latvijā kopumā pamazā tojās pagājušajā gadā nebija 400, bija jau 300. Un īpaši prieks, protams, ir tas, ka šo 300 jaunu doktoru vidu, 150, bez dažiem, nopaļot, 150, ir mūsu universitātes diplomu iegūtība. Tādējā ar jūsu darbu, ar jūsu arī visu vadītāju, tuvinieku atbalstu, un mūsu universitātes uzstādīto mērķi, apziņu, virzību zinātnes universitāti. Mēs atkal esam apliecinājuši to, ka Latvijas universitāte ir ne tikai daudzskaitlīgākā, lielākā, būt ar vairāk tradīcijām apbalvotā universitāte Latvijā, bet arī galvenais zinātnes attīstības virzītājs Latvijā. Un šī ceremonija, ko mēs šodien jūs tā
atšķiršana nav aptvērusi visu 150, tikai 57 no pagājušajā studiju gadā grādus iegūšajiem kolēģiem. Bet es gribu teikt, ka kopā mēs esam un gribam teikt paldies visiem tiem, kas šos grādus ir iegūši. Visiem tiem zinātniekiem, institūtiem, institūcijām, kas ir palīdzējušas šajā grūtajā daudzkārt gadu desmit ilgstošajā procesā, kas šobrīd vainagojas ar šo diplomu atzinības atšķirības zīmi doktoru Šāles izsniegšanu. Un tā kā mēs jau pagaidām nešaujam, tā kā tas ir Stokholmā ar lielgabaliem, tad, kad izsniedz šos te doktoru diplomas un nedodam arī tās lielās doktora hūtes katram. Tomēr, domāju, ka katru no jums liels prieks veikt ar aplausiem. Un, protams, arī dzied, bet dziedas pēc tam jau citāt, ja mēs tagad katram sāksim dziedas tajā brīdī, kad viņš saņem to diplomu, tad mēs droši vien līdz ballei nepabeigsim. Bet es ļoti ceru, ka mēs visi vēl varēsim viens otru sveikt pēc šī senāt un, protams, arī universitātes ballē šovakar. Un tātad, gribu teikt, ka šodien mūsu godu diplomu saņēmēju vidū vairāk ir sociālo un humanitāro jomu pārstāvi, bet, ja mēs skatāmies tad tie statistiski, tad šis sadalījums pa visām universitātes darbības jomām aptuveni atbilst arī tam viņu pārstāvniecībai, gan universitātes fakultāžu, gan satversmes, gan senāta vidū. Tas liecina, ka universitāte attīstās harmoniski, un savukārt tie kolēģi, kas šobrīd nav mūsu vidū un šo diplomu neseņem, strādā jau kaut kur vai no savos pētījumu projektos vai devušies pasaulē, rūpējoties par to, lai mūsu slava pašiem ir labi zinām arī, lai citi zina, ka Latvijas universitāte pieder Eiropas Baltijas vadošu universitāšu sēdē. Un tā, es tagad sāku saukt kolēģis, kuri šo te godu diplomu saņem, to formālo diplomu viņu ir saņemuši iepriekš, bet šodien mēs viņus sveicam kā īpaši universitātes atbalstītas un universitātes audzinātus jaunos zinātniekus vēlot turpmākus panākumus un sekmes viņu darbā. Tātad diploms vasnieks rektors, atzinības atšķirība Šāle, doktora studiju direktora padomas priekšsēdētāja profesora Cimdiņa. Nu un arī leģi rūpēsies par to, lai visas regālijas nonāk pareizajās rokās. Un tā, bioloģijā doktora grādu ir iegūts Iveta Jurgensone par Rīgas līča fitoplanktona struktūras izmaiņu pētījumiem vides faktoru ietekmē. Darba vadītāja bija doktore Anda Ikauniec. Datorzinātnē Guntars Būmans ir iegūst doktora grādu par relācijas datu bāzi informācijas pielietojumiem semantiskā tīmekļa tehnoloģijā. To darbu ir vadījis profesors Kārlis Šķerāns. Datorzinātnē Alīna Vasiļeva ir iegūst doktora grādu par kvanta algoritmu un komunikācijas protokolu sarežģītības vērtējumu. Darbu vadījis ir profesors
Krūsiņš Mārtiņš Frevelis. Demogrāfijā Zane Čunska ir ieguvusi doktora grādu par demogrāfisko un sociālo faktoru lomas pētījumiem iedzīvotāju augstākās izglītības līmeņa veidošanā un attīstībā Latvijā. Vadītājs profesors Krūmiņš. Ekonomikā Ilona Lēniece, doktora Rigerta vadībā, ir iegūst doktora grādu par patērētāju uzvedības pētījumiem kredīta tirgū. Savukārt Ilze Medne ir iegūst doktora grādu par patērētāju apmierinātības pētījumiem Latvijas tūrismu tirgu. Darba vadītājs bija doktors profesors Oļevskis, bet liekas, ka pati grāda ieguvēja ir jau nebūsies tūrismu. Tad Irīna Možājeva ir iegūst doktora grādu par Latvijas un Eiropas iedzīvotāju pašnovērtātās veselības modeļu un veselības risku analīzi. Darba vadītājs profesors Hazāns. Astrīda Rīkure ir iegūst doktora grādu par Latvijas autoceļu attīstībai nepieciešamo resursu Tā laikam ir darba vadītājs profesors Škapars. Aija Vandersteina ir iegūst doktora grādu par Latvijas kā turismu vietas mārketinga darbības efektivitātes pētījumiem. Darba vadītāja profesors Loka. Tātad turisms. Fizikā Jana Anžāne ir iegūsi doktora grādu par nanovadu un nanocaurulīšu pielietojumu pētījumiem nanoelektromehāniskās ierīcēs. Darba vadītājs doktors Erts. Arī fizikā Vairs Karitāns iegūst doktora grādu par optisko un neirālā faktoru ietekmes pētījumiem uz uztvertā attēlu kvalitāti. Darba vadītājs profesors Māris Ozoliņš. Folkloristikā doktora grādu par personiskajiem stāstījumiem Ausungas novadā 21. Gadsimtā, to izpēt, ir iegūs Ieva Garda Rozenberga un viņas darba vadītāja ir profesore Ieva Kalniņa.
Laila Bācere ir iegūst doktora grādu par kognitīvās poētikas latviešu dainās par Ābeli izpēti, formulas dzīmi, darba vadītāja, profesori Sigmanta Krāpa. Geogrāfijā doktora grādu ir iegūst Ženija Krūzmērte par piepilsētas lauku teritorijas apdzīvojumu pārmaiņu izpēti Latvijā. Darba vadītāja profesore Zaiga Krišāna. Armands Pužulis ir iegūst doktora grādu par robežu lomas izpēti geogrāfiskās telpas organizācijā Latvijā. Darba vadītājs profesors Pēteris Šķiņš. Maija Rozīte ir iegūst doktora grādu geogrāfijā par pilsētas tūrismu, tā attīstības un telpiskās izpausmes izpēti Rīgā. Darba vadītājs doktors Bauls. Geoloģijā Ieva Upeniece ir iegūst doktora grādu par devonu bruņazīvju, paleoekoloģijas un to mazuļu atlieku izpēti lodes ieguvā. Darba vadītājs profesors Ervins Lukaševičs. Juridiskajā zinātnēs Linda Damane ir iegūst doktora grādu par darbu notariālais akts kā mantisko un nemantisko tiesību garants. Darba vadītājs profesors Rozenfelds. Imants Muižnieks ir iegūst doktora grādu par darbu publiskā un privātā sektora partnerības veidošanas starptautiskie tiesiskie aspekti ilgtermiņa struktūrālo pārmaiņu procesā. Darba vadītājs profesors Juris Bojārs. Pedagoģijā. Doktora grādu ir iegūst Aija Ingrīda Abena par darbu autoritārismu ietekmi uz Latvijas vēstures mācīšanu. Darba vadītāja profesora Ķestere. Līga Āboliņa ir iegūst doktora grādu par darbu reflektīvā darbības sociālo darbinieku supervīzijā. Darba vadītāja profesora Rutka. Sanita Barinova, profesors Tatjans Koķis vadībā, ir iegūst doktora grādu par augstskolu docētāju profesionālās pilnveides izpēti tālāk izglītībā.
Maija Kokare, profesors Zanis Rubens vadībā, ir iegūst doktora grādu par mācīšanās organizācijas izpēti kā pedagogiskā procesa perspektīva. Diana Liepa iegūs doktora grādu par darbu svešvalodas apgūves komponentu integrācijas studiju procesā. Darba vadītāja profesora Tatjana Koķa. Tamāra Pīgozne ir iegūst doktora grādu par darbu vadību, par darbu jauniešu līdzdalību integrācijas procesā multikulturālā vidē. Darba vadītāja profesore Irīna Maslo. Margita Puķīte ir iegūst doktora grādu par darbu medicīnas studentu pedagoģiskās kompetences veidošanā studiju procesā. Darba vadītāja profesora Rutka. Ziliņa Jasjukeviča ir iegūs doktora grādu par darbu novada tradicionālā kultūra lokālās kultūrpiederības veicināšanā sākumskolā. Darba vadītāja profesora Ansko. Un Ilze Šulmane ir iegūs doktora grādu par darbu pusauģu mācību sasniegumu veicinoša mācību vidi. Darbu vadītāja profesora Andersona. Politikas zinātnē. Ieva Dimitričenko ir iegūst doktora grādu par darbu rietumu politiskās konsultēšanas tehnikas un postpadomu politehnoloģijas politiskajās kampaņās Latvijā. Darbu vadītāja profesora Daina Bāra. Tāpat profesors Bāras vadībā ir aizstāvēts nākamais darbs politikas zinātnē, kur doktora grādu ir iegūs Inese Stepiņa, Un darba tēma ir interešu pārstāvniecība Eiropas Savienības tiesā, enerģētikas politikas gadījuma analīze. Psiholoģijā. Inguna Griškevica ir iegūst doktora grādu par darbu kognitīvo spēju saistību ar sociāldemogrāfiskajiem rādītājiem Latvijā. Darba vadītāja profesora Raščevska. Ilona Laizāne ir iegūst doktora grādu par darbu jauniešu līdzatkarības pazīmes saistība ar piesaisti vecākiem, alkohola lietošanu ģimenē un internalizētām un eksternalizētām problēmām. Darba vadītāja profesore Sebra.
Inese Muzikante, profesora Reņģes vadībā, ir izstrādājusi darbu Vērtības, attieksmes un autovadītāju uzvedība, par ko viņai piešķirts doktora grāts. Alla Plaude ir izstrādājusi darbu intelekts, stresa pārvarēšanas un psiholoģiskās aizsardzības mehānismi bezdarbniekiem. Darba vadītāja profesora Raščevska un doktora grāts par šo darbu. Init Poidžonas, doktors Bites vadībā ir izstrādājis darbu dusmas un agresijas vardarbību pārcietušiem jauniešiem un dusmu pārvaldīšanas programmu efektivitāti. Šobrīd nav. Anžela Rožcenkova, profesora Dimdiņa vadībā ir izstrādājis darbu komandiera transformatīvās līderības, emocionālās intelekta un karavīru sociālās identifikācijas savstarpējās sakarības militārajās struktūrvienības. Īpaši interesantu un nozīmīgu tēmu ir skārus Ievas Stokenberga, kur ir iegūst doktori grādu profesora Austera vadībā par humora lomas izpēti stresa pārvarēšanas procesu. Sanita Šaitere ir iegūst doktora grādu par darbu, bezdarbnieku darba meklēšanas nodomas prognozējošie faktori. Darba vadītājs profesors Austers. Ingrīda Trups-Kalne ir iegūsi doktora grādu par darbu, morālās spriešanas spēju, morāls intuitīvo pamatu un politiskās orientācijas un reliģiozitātes saistību. Darba vadītājs profesors Timbiņš. Socioloģijā Anda Ādamsona Friskoviča, profesora Tīzenkopa vadībā, ir iegūst doktora grādu par darbu zinātnes un sabiedrības attiecības Latvijā, komunitīvās prakses un diskursi. Evija Kļave iegūs doktora grādu par darbu etnopolitisko diskursa analīze valodas kopienu varas attiecības Latvijā. Darba vadītāja profesora Zepa. Pat profesora Zepes vadībā doktora grādu ir iegūsi Inese Šūpule par darbu etniskās un nacionālās identitātes sociālā konsturēšanas miedarbībā. Latvijas gadījuma izpēja.
vadības zinātnē, kur šodien mūsu goda diploma saņēmēja vidū lielākoties tiešām ir izglītības vadības speciālisti un zinātnieki. Tad doktora grādu profesors Dainovītis Blūmes vadībā ir iegūsi Iveta Boge par darbu valodas politika īstenošanas vadību Latvijas valsts augstskolā. Inete Daiktere ir iegūsi doktora grādu par darbu vispār izglītojošās skolas direktora loma skolas kultūras pilnveidošanā. Darba vadītājs profesors Oskars Zīts. Rudolfs Kalvāns, profesora Andra Kangro vadībā, ir iegūs doktora grādu par darbu vispārējās izglītības iestādes vadītāja loma izglītības kvalitātes nodrošināšanā. Antra Ozola, profesora Geskis vadībā ir iegūs doktora grādu par darbu zēnu tekstizpratības uzlabošanas iespējas izglītības valodu vadības kontekstā. Līga Pēseniece profesors Tatjanas Volkovas vadībā ir iegūsi doktora grādu par darbu cilvēku resursu vadīšanas novērtēšanas metodas un to pilnveidošanas virzienu Latvijas lielajos uzņēmumos. Agita Šmitiņa profesora Grīnfelda vadībā iegūs doktora grādu par darbu studiju pārtraukšanu samazināšanu kā studenta atbalsta pilnveidošanas rezultāts augstākajās izglītības iestādēs. Žanete Tauriņa, profesors Ivanovs vadībā, ir iegūs doktora grādu par darbu jauniešu mācību sasniegumu novērtēšanas procesu vadību vidējā izglītībā Latvijā. Gita Vērtiņa ir iegūs doktora grādu par darbu iekšējās kontrolas sistēmas pilnveidošanas iespējas studiju programmas īstenošanas procesā. Darba vadītāja profesora Dainovīta Blūma. Agate Zaķe profesors Slokas vadībā ir iegūsi doktora grādu par darbu dzimums kā kavējošu faktoru sieviešu darbībai vadošos amatos publiskajā pārvaldē Latvijā. Un vēl viens darbs, kas aizstāvēts profesors Blūmes vadībā. Šeit doktora grādu ir iegūs Līvija Zēberte par darbu
pedagogu tālāk izglītības pārvaldības nepārtrauktās profesionālās pilnveidības nodrošināšanu. Valodniecībā doktors Dorošenko vadībā Linda Apse ir iegūsti doktora grādu par darbu telpiskās nozīmes prievārdu semantiku un leksikalizācijas kognitīvie aspekti latviešu valodā. Vēsturē doktor Gavrīļina vadībā Kristīna Ante ir iegūsi doktora grādu par darbu Kurzemes gubernijas kristīgās draudzes 19. Gadsimta otrajā pusē konfesionālas iezīmes. Jānis Šiliņš profesoru Jēkabsonu vadībā ir iegūs doktora grādu par darbu padomu Latvijas militārā un politiskā attīstība 19. Gada decembrī līdz jūnijam. Sigita Šnē profesoru Vijupa vadībā ir iegūs doktora grādu par darbu municipālās heraldikas veidošanās un attīstību Latvijā 13. Līdz 20. Gadsimtam. Un pēdējais doktora goda diploms šodien tiek jaunajam vides zinātņu doktoram Raimondam Kasparinskim, kurš profesoru Nikodēmus un Ļaviņu vadībā ir aizstāvējis darbu Latvijas mežu augšanu daudzveidību un to ietekmējošie faktori. Kolēģi, es teicu, šie ir tikai 57 no 150 aizstāvētajiem doktora darbiem pagājušajā gadā Latvijas universitātē, bet jūs redzējat šeit gan tēmu daudzveidību, gan mūsu universitātes sadarbību ar kolēģiem citās augstskolās, zinātniskajos institūtos, un es ceru, ka šis ir tas ceļš, kur ejot, mēs arī tālāk attīstīsimies mūsu universitātes misijas izpildē. Paldies! Lai nonāktu līdz šiem daudziem diplomiem, ļoti liela nozīme ir bijusi promocijas darba vadītājiem. Aicinu promocijas darba vadītāju pārstāvi novēlējumu vārdu teikt profesoram Jurim Krūmiņam. Cienītās doktores, godātie doktori, dāmas un kungi. No vienas puses doktori tā atvieglot nopūšās un domā, Nu, pat viss ir beidzies, bet faktiski tikai tagad sāksies, jo mēs gaidām arī no jums turpmākos pētījumus, vai nu tai pašā jomā vai radniecīgās jomās. Protams, pastāv iespēja uzrakstīt vēl vienu doktora disertāciju, tāda fakta arī ir. Protams, pastāv iespēja arī pretendēt un saņemt Nobeļa prēmiju, kas mūsu universitātē ļoti noderētu reitingos. Bet, diemžēl, Nobeļa prēmija visās nozarēs nepiešķir. Bet ir lietas, ko jūs variet noteikti jau darīt. Tas ir pirmkārt, jūs varētu vadīt un recenzēt nākamās doktora disertācijas.
šim nolūkam jums vajadzētu iesniegt dokumentus par jūsu publikācijām Latvijas zinātnes padomē, kur jūs saņemsiet oficiālu ekspertu statusu, un tad zinātņu prorektors jums nozīmēs vai nu jūs kā recenzentu vai kā darba vadītāju. Bet tas jau arī vēl nav viss. Faktiski dzīvē ir daudz, kas cits arī vēl svarīgs. Es domāju, no kā jūs daļai varbūt atteicāties arī doktorantūras laikā. Tāpēc tiem, kam ir viens bērniņš, es novēlu domāt par nākamiem. Kam nav bērniņa, es domāju, ka vajag ne tikai domāt, bet arī darīt. Tā kā darāmā ir ļoti daudz. Mēs gaidam no jums šādu pienesumu gan Latvijas universitātei, gan Latvijai kopumā. Paldies un novēl sekmes. Un nu vārds mūsu jaunajai paaudzei. Doktora zinātniskā grāda ieguvēja pārstāvim vadības zinātni doktoram Rudolfam Kalvānam. Augsti godātais senāta priekšsēdētāji, augsti godātais rektori, dekāni, senatori, dāmas un kungi. Es laikam varu teikt visu ceremonijas un šo godu zīmju ieguvēju vārdā, kad nekur citur es šobrīd negribētu atrasties, nec Harvardā, nec Kembridžā, nec Oksfordā vai kur citur. Un jājautā, ka kāpēc tad Latvijas universitāte, un šis ceļš mums daudziem bijis ļoti dažāds, kuram ilgāks, kuram īsāks, kuram veiksmīgāks, kuram varbūt maz drusciņ stresaināks, bet visiem mums tas ir kopējis, un visi mēs esam šeit, šajā te burvīgajā aulā, un jāsacina, ka nu kāpēc tad Latvijas universitāte, un man nāk prātā tādas dažas tēzes. Pirmkārt, mēs esam viennozīmīgi zinātnes un akadēmiskajā epicentrā. Man liekas, kopš Latvijas universitāte pastāv, šiem vārdiem noteikti var piekrist. Mums ir vislielākā un bagātīgākā pārstāvniecība, absolventu pārstāvniecība. Man liekas, Saimā, valdībā, ministrijās, nevalstiskajās organizācijās, studentu pārstāvji un tā tālāk. Mums ir visskaistākais koris no visām augstskolām Latvijā, mums ir noteikti visskaistākais deju kolektīvs, un kā es pārliecinājos volejbola naktī, mums ir visspēcīgākie volejbola spēlētāji Latvijas universitātei, es domāju, starp visu augstskolu konkurentiem. Un paldies par iespēju būt šeit. Visu vārdā es īpaši vēlos teikt gan akadēmiskajam departamentam, gan attīstības departamentam, kurš nodrošināja mums šo jauko un burvīgo iespēju, varbūt ļoti daudziem tieši būt šeit šodien. Paldies zinātniskajiem vadītājiem, īpaši manam zinātniskajiem vadītājiem un ilgadīgam fakultātes dekānam Kangro kungam, un protams, recenzentiem. Tikai recenzentu laikam, nu ne tikai, bet arī recenzentu dēļ, mūsu darbi bija tik pietiekami un augsti novērtēti, lai mēs būtu šeit. 100 gadu Latvijas universitātei. Paldies par uzmanību. Godātie klātesošie, atļaujiet pasludināt Latvijas universitātes 93. Gada dienā veltīto svinīgo sēdi par slēgtu.
godātie klātesošie, svētki turpinās. Aicinu jūs visus uz glāzi šampaniešu, augļiem un galvenais sastepējiem apsveikumiem un visa labvēlējumiem nākotnē. Un varbūt tāds neliels ierosinājums darba tālākai organizēšanai. Godātie diplomu saņēmēji tiek aicināti vispirms uz fotografēšanos un apsveikt jūs klātesošie varēs pēc. Paldies!